visur Dāvids ir, no kurienes nāc esmu kristīties vārds, viss ir skaidrs, viss kārtē. Bet kāpēc es viņu paņēmu? Man bija kauns. Es domāju, jā. Tevi agrāk sauc Romāns Andrēja. No, tagad man sauc. Un, viss un, te, un tev bija kauns par to? Nē, man bija kauns par to, ka es sāku nodarboties ar modu. Iedēju pats vīrietis, kuriem ir bērni, sievi. Ja? Un viss kārtībā tanī laikā. Un arī tagad nu, kaut kā tā nopietni neuztver neviens. Un es paņēmu pseidonīmu tikai tāpēc, lai mani draugi un radi neuzzinātu, ko es nodarbojos. Ja man neizdodās, man vienkārši ir kauns, ka viņi man šaunīgi apspies. Bet, diemžēl, izdevās tik nenormāli strauji. Un vienmēr pats no kaut kādas mazas pilsētas ar svešu vārdu, nevienu nepazīstot bez izglītības. Un pēkšņi nu, kaut kādā gada laikā es jau biju, es biju Eiropā jau pazīstams, Vācijā vēl kaut kur jau ar vairākām kolekcijām un vēl kaut kur, un es jau biju tur, un es jau biju apritē un visu. Un es vienreiz smējos, es tikai domāju, ārprāts, ja kāds uzzina, pēc tam es to izstāstīšu, bet es domāju, ja kāds zināt man īstos nodevus, viņi to pa ceļiem starp Limbežiem Rīga pie Raganas mana lāpstu būtu nosituši un aprekuši vienkārši, lai es netiek līdz Rīgai. Jo man bija tik dzelžēns precīzi izrēķināts, kā es rīkošos. Un tieši tā bija tas ātrums, tā kā karā apmēram, tas ātrums neaprēķinātība un pilnīgi cita pieeja tam visam, kad nevis tāda augstprātīga snobiska un kaut kāda. Kad tas viss nospēlē. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.